Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Jeb grupa T-Band ar dziesmu tā daļā Rīgas. Košā lūdzu nāc šeit uz skatuves priekšu, jo kaik vienai grupai arī tev šajā vakarā jāuzklausa žūrijas spriedums. Un sāksim ar nopietno Jāni Šipkevicu. Kurš nekad nav bijis nopietns, bet košā, kāds ir tavs īstais vārds? Es, Anita. Anita. Nu, uzreiz tu esi košāka. Skaists vārds Anita. Dziesma skaista, tu esi talantīga. Šī melodija neprasa vispār komentārus, jo tas ir radio absolūts hits bijis. Man ir daudz svarīgāk, ko tas cilvēks aiz maijas teiks. Vai viņš uztver to, kā Spin FM, piemēram, reālu dziesmu, kuru sapratīs ne tikai Rīgā, bet Tallinā, Helsinkos, Čehijā, Polijā,
Dublinā. Tāpēc man vispirms šeit zālē jautājums, vai šī dziesma, jūsuprāt, ir cienīga skanēt Spin FM-ā? Zālē bija jautājums, vai zāle piekrīt, ka šī dziesma varētu skanēt? Nu redz, skanēs, viss kārtībā. Paldies, Jāni. Dodamies tālāk, un par cik tu gribēji dzirdēt arī Marka domas, došu vārdu Markam. The one thing that I can say is that it's not exactly a Spin FM song, because the trend in music is not this type of music. But what I did like about it is that I felt your connection with the city of Riga, with your thoughts and your emotions. It's very well done. Even when you forgot the words, you recovered very well, so I give you credit for that. Paldies. Tas ir kas, ka viņš neko nesaprata, bet tomēr saprata kaut ko. Nē. Marks pamanīja, ka tu sajauc vārdus. Jā, nu ka vārds. Jā. Lūdzu, mums vajadzētu tulkojumu. Paldies. Šī gluži nav Spin FM radio dziesma, jo Spin FM nav šāda veida mūzika, bet es pamanīju tavu lielsko saikni ar pilsētu Rīga. Kaut arī tu aizmirsi vārdus dažviet, bet tavas emocijas bija ļoti jauks. Paldies. Nu un vārds Maijai. Maija. Kaut ko atkal, kaut ko tur ziepes vāra. Nu, mīlīši, mēs te izlemjam cilvēku likteni, jūs visu laiku ziepes vāra. Nē, nu, Lien, saproti, vēl atnāc, jā, vēl skaties uz šiem burvīgajiem talantiem, un pēc tam tev vienā momentā kaut ko noņem nost, jā, un uzreiz zūtās emocijas. Beigās jūs visi tur pliki sēdēsiet. Par to vēlāk mazliet, bet ko šā, zini, man liekas, ka ir pats svarīgākais, ka tev var atcerēties pēc kaut kādām sajūtām, ko tu parādi. Un man liekas, arī zāli pilnībā piekritīs, jo kad rāda tavus tūplānus kadrā, nu tas ir lieliski. Tie ir koši, koši tūplāni. Un ir emocijas, tas ir svarīgākais. Bet tu esi uzņēmusies ļoti svarīgu lomu konceptuālā mūzika. Nu, plus, mīnus, tu gribi atšķirties no citiem, un tas ir apsveicam. Man ļoti patīk konceptuālā mūzika, bet lūdzu padomā par matu krāsu, jo šī matu krāsa jau ir eksploatēta milzum daudz reizes. Tu esi lieliski, atrod vēl savu stilu un uz lielo skatu. Paldies, Māja, vai tagad jūs vērtējums patika vai nepatika ar kartītēm? Jāni, lūdzu. Tava matu krāsa ir tipiska Spin FM matu krāsa. Kā tas var nepatikt? Jāni, patika, Māja, lūdzu. Gaidām Spin FM rotācijā. Arī Mājai patika un arī Markam patika. Košā, nu redz, kā viss kārtībā. Šou piedāvā O-karte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.